Eiropas dzelzceļa līnijas ir satiksmes ministrijas uzņēmums, kas atbildīgs par Rail Baltica projektu ieviešanu Latvijā. Tas slēdz līgumus par būvdarbu veikšanu un pāraugu to īstenošanu. Šobrīd būvdarbi notiek pie centrālās un lidostas stacijām. Darbiem kopumā iztērēta ap 260 miljoniem eiro, taču izdevumi aug gan daudzo projekta izmaiņu dēļ, gan inflācijas dēļ. Līgumi ar būvniekiem paredzēja arī inflācijas koeficientus, taču šie maksājumi kavējas. Protams, mēs uzreiz izgājām ar skaidru komunikāciju ar būvnieku. Mēs saprotam to problēmu, kas ir radusies. Es teiktu, ka tas, kas varbūt nebija darīts, bija netika iesaistīts laicīgi ne tikai satiksmes ministrija, bet arī citas valsts institūcijas, kā piemēram arī finanses ministrija, ar laicīgu komunikāciju ar risinājumu meklēšanu. Jo, protams, man tā situācija nav vispār pieņemama. Nevar būt nerunas ne par kādu maksāt nespēju. Inflācijas sekšanai nepieciešamo 39 miljonu eiro budžetā nav. De facto zināms, ka Eiropas dzelzceļa līniju iepriekšējā valde pār paredzamo problēmu satiksmes ministrija informējusi regulāri. Jau no pagājušā gada mārta, bet pēdējās sarakstes vēl šogad aprīlī. Situācija ne tuvu nav optimāla, bet tajā pašā laikā notiek aktīvs dialogs ar projektu ieviesējiem, lai pēc iespējas ātrāk atrisinātu apmaksas jautājumus. Tādi juridiski konstrukti kā maksātnespējas pieteikumi šobrīd netiek izskatīti. Tomēr, pat ja būvnieki maksātnespēju neprasīs, laikus nenomaksāto rēķinu dēļ Eiropas dzelzceļa līnijām jau 5. Jūnijā būtu pienākums iesniegt savu maksātnespējas pieteikumu. Tagad satiksmes ministrija gatavo informatīvo ziņojumu valdībai un sākusi iekšēju izmeklēšanu, apgalvo ministrs Kaspars Brīškens. Viņš vispirms metas gan vainot iepriekšējo uzņēmuma vadību, tad iepriekšējos ministrus. Neredzat tā satiksmes ministrijas atbildību? Noteikti ir arī satiksmes ministrijas atbildība, tāpēc mēs, es noteikti varu paskatīties arī uz saviem priekšķičiem šajā amatā, tā skaitā uz ministru, kurš ir 4 gadus šo ministru kūrējs, un jau kopš septembra, 15. 16. septembra, faktiski katru dienu esmu iedziļinājies šajos jautājumos. Tomēr Rīgas centrālajā stacijā darbi ir apstājušies. Lai turpinātu, jāatrod arī vairāk nekā 100 miljonu eiro ēkas konstrukciju pabeigšanai. Tam nav pieejama nauda no Eiropas infrastruktūras savienošanas instrumenta, kas ir lielākais Rail Baltica finansētājs. Šobrīd satiksmes ministrija cer naudu atrast atveseļošanas fondā, pārdalot no citiem projektiem. Mēs nevaram atstāt šo būvi kā tādu puspabeigtu spoku un nenovirzīt papildu finansējumu, neskatoties uz to, ka, protams, izmaksas ir pieaugušas. Mēs redzam, ka, ja mēs salīdzinām dažādu veidu projektus, tā skaitā pagātnē uzsāktus projektus un Rail Baltica projektus, mūsuprāt, Rail Baltica projektiem ir augstāka prioritāte. Rail Baltica pamatrasei laika kapsula ar vēstījumu sagatavojas svinīgā pasākumā Nacionālajā bibliotēkā, taču ierakt to vēl nav kur. Būvdarbi visticamāk sāksies gada otrajā pusē. Pagaidām Francijas, Polijas, Itālijas kopuzņēmumam nav nodoti visi projekti ar būvatļaujām, kas vajadzīgi 12 km posmam pie Iecavas. Turklāt bijušas diskusijas vai saņemtais atbilst līgumā prasītajam. Varbūt šīs diskusijas ar būvnieku nebija tādas, teiksim, detalizētas arī konstruktīvas, kurš tas brīdis, kurā mēs varam nodot gatavos būvprojektus, kas viņam ir nepieciešami, lai uzsāktu šo te, teiksim, būvprojektu risinājumu pārbaudi. Šis te arī 3D modelis, tas ir tāds, teiksim, ilglaicīgs solis. Mēs varam detalizēt viņu līdz pēdējai skrūvītei, bet tas nav iemesls, lai uzsākt, piemēram, augstnes noņemšanas darbus jau būvobjektā. Kavēšanās ar projektēšanu šobrīd ir viena no problēmām un paredzamas, ka tās dēļ Latvija varētu zaudēt ap 4 miljoniem eiro jau piešķirtās Eiropas naudas. Aizvadītajā vasarā, kad tika prasīti arī papildu miljoni projektēšanai, satiksmes ministrija bija pasūtījusi auditu par pārvaldību uzņēmumā RB Rail, kas ir atbildīgs par projektiem, taču nomainoties ministriem audits atcelts. Neatceros šādu konkrētu lēmumu, bet katrā ziņā es esmu par to, lai projekta līdzšinējā lēmuma pieņemšana nonāk pēc iespējas skaidrākā gaismā. Vēlāk ministra padomnieks precizē, ka šāds audits vispār būtu vajadzīgs, bet to vajadzētu darīt citādi. Tagad, kad būs pagājis jau gads, būšot jauns iepirkums. Ministra domstarpības ar Eiropas dzelzceļa līnijām bija iemesls to valdes nomaiņai. Tagad valdē ir cilvēki, kuri nākuši no RB Rail uzņēmuma, kurā iepriekš strādāja arī ministrs.
Vienā nodaļā ar viņu bija arī konkursā atlasītā valsts sekretāra vietniece Rail Baltica jautājumos. Tā ir jauna pozīcija ar mērķi mainīt samudžināto projekta vadīšanu. Bet ministru prezidente Evika Siliņa, kura pirms nedēļas atkārtoti uzdeva sakārtot Rail Baltica projekta pārvaldību, norādīja, ka to darot būtu jāņem vērā arī abu esošo uzņēmumu spēja veikt savus uzdevumus. Jūs nesaskatāt šo kā problēmu objektivitātei? Man šķiet, ka nē, jo arī līdzšinējā darbība, strādājot kopuzņēmumā Arbi Rail, tomēr mēs esam tik ļoti cieši integrējuši projekta attīstību tādā nozīmē, ka visas iesaistītās puses strādā cieši kopā. Un ir skaidrs tas rezultāts, ko gribam sasniegt, nu tad vienkārši uz to ir jāvirsās. Saskaņošanas procesā aizvien ir informatīvais ziņojums, kam būtu jāiezīmē gan Latvijas pozīcija, ko būvēsim pirmajā kārtā līdz 2030. Gadam, gan to, kur tam ņemt naudu. Tātad Eiropas komisija tiešām šobrīd no savas puses pateiks, ka viņi primāri ir gatavi no savas puses finansēt taisno koridoru, visu, respektīvi tā trasa, kas iet no Lietuvas uz Igaunīcu ar Salaspili, un mums kā kopuzņēmumu kopā ar Eiropas dzelzceļa līnijām, ar satiksmes ministru, ar ministru kabinetu, ir jāsaprot, kas būs tas mehānisms, kur mēs tiešām varētu atrast finansējumu avotu primāri līdz lidostai, un tad attiecīgi jau arī pieslēdzot Rīgu, jo mums nepieciešami apbrisinājumi. Satiksmes ministrs pārmet finanšu ministrijai, ka ziņojums iestrēdzis tās iebildumu dēļ, taču tā norāda, ka aizvien nav atbildēti būtiski jautājumi. Nu, kādi konkrētie priekšlikumi? Mums sanāca dārgāk, un finanšu ministri lūdzu atrodiet naudu. Nu, vai tie ir priekšlikumi? Domāju, ka nē. Ja? Tā kā skaidrs, ka mēs risinām tos jautājumus ar Eiropas komisiju, mēģinām saprast, kādā veidā rīkoties. Konkrētāk par iebildumiem finanšu ministrs nerunājo ziņojumu saturam satiksmes ministrija noteikusi ierobežot pieejamību, kas viņa ieskatā nesot pamatoti. Satiksmes ministrs savu atbildību par slepenību noliedz, sakot, ka tā bijusi tradīcija šādiem ziņojumiem.